1979. Gads Padomju Latvija. Renārs, kuru spēlē Kārlis Arnolds Avots, piepelnās tirgojot kontrabandu. Saķeršanās ar Valsts drošības komiteju beidz Straķenē, jeb psihiatriskajā slimnīcā. Un tur viņš noorganizē reālu pagrīdes biznesu – sāk šūt džinsus. Renāra lomas atveidotājs saka, tas bija absurds laiks. Levis, veci, pa šitiem mēs kāds 300 rubuļus dabūsim. Kādu dziesmu tu drīkst klausīties, ko tu drīksti vilkt mugurā, kādi mati vai cik gari, un tev pašam tas ir jābūst, tas nekur nav rakstīts, un vienā brīdī tu kļūst par aizdomās turamo. Un tu dzīvo absurdā pasaulē, tu klausies dziesmas par mīlestību galā, kā tas var būt? Lustīgi, pārliecināti, savākt informācijas kalni, tas viss ir izdomāts. Katrs ir pateikt, kuri cilvēki, visi ir redzējuši, visi ir tikušies. Vecie žiguļi, moskviči, krievu naudas smarža un smarējais. Baiba Broka atveido psihiatriskās slimnīcas direktora sievu. Cigaretes mūžīgā smēķēšana visur, kas ir nu, tā kā neiedomājami šobrīd. Un mans filmas vīrs Strautmaņa kungs, tātad Andris Keišs, izskatās pavisam pārliecinoši tāds. Tas, nu, neteiksim, ka ļoti patīkams cilvēks. Ja nav tikai džins, tā ir kā ienaidnieka lode, kas ir tēmēta uz mūsu socialistisko sabiedrību. Izskatās, ka viņi vispār nenokāvēs no tā. Aktieri, kuri dzīvojuši padomu laikos, atzīst, tā bija viņu bērnība. Un tomēr no pustoņiem bija nojaušams, ka ne viss ir tā, kā izskatās. Es mammai prasu, mamma mums katru gadu sola, ka būs komunisms. Kad būs tas komunisms? Un no tā mammas skata, kā viņa paskatījās uz mani, es sapratu. Abi seriāla režisori paveikuši milzu darbu, pētot padomju laiku. Un šobrīd Ukrainas kara kontekstā viss atkal kļūst bezgala aktuāls. Es domāju, visai pasaulē sajūta, ka kaut kādi notikumi atkartojas, vai mēs esam tiek vilkti ar Krievijas palīdzību atpakaļ 20. Gadsimta un augstā kara notikumus. Un tas tā kā atdzivina to interesi pret to laiku. Mēs jau ar Stāsi abi esam tādi divi naivi optimisti, cerēdam, ka mēs varam, teiksim, kā sabiedrība dzīvot draudzīgāk un labāk, un es domāju, un arī tas seriāls ir par kaut kādu kopību, par kaut kādu kopības sajūtu. Mēs taisīsim džīnus. Tu esi stups? Traģēdē. Un tomēr šī ir traģikomēdija, nevis drāma. Seriālam jau ir izcili panākumi starptautiskos festivālos. Padomju džinsi saņēma arī visvairāk nominācijas lielajam Kristapam. Trīs nominācijās seriāls uzvarēja. Tostarp atzīts par labāko daudzsēriju filmu, bet Kārlis Arnolds Avots par labāko aktieri. Aikīns, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.